Sveiki, sveiki! Ar jūniju tuvojas dažādi svētki, un noteikti daudziem un daudzām no mums būs nepieciešamība veidot kādus plakātiņus, apsveikumu kartiņus, prezentācijas, fonus, dažādus vizuālos materiālus. Un problēma ar mūsu svētkiem un dažādiem vizuāliem materiāliem parasti ir tāda, ka bildīšu ir ļoti maz, tāda bildīšu, tāda attēlu, kurus mēs varam izmantot, ir ļoti maz. Parasti visas bildes, kas ir ļoti skaistas un kas ir piemēram, nu, teiksim, 18. novembra tematikā, viņas ir maksas visbiežāk. Vai arī tādu vispār nav. Tieši tādu, kādu mēs gribam, vispār nav. Nu, plus arī vienmēr vēl pastāv arī problēma ar datu privātumu un aizsardzību. Tad, ja mēs vēlamies ielikt, piemēram, skolēnu bildes kaut kur, tad mums vienmēr ir jābūt atļaujām un tā tālāk. Tad diezgan liels problēmas ar bildītēm. Un daļēji to mums palīdzēs atrisināt mākslīgais intelekts. Šodien tātad paskatīsimies dažus rīkus, kas mums palīdzēs ģenerēt visi dažādas bildes. Pirmais no šiem rīkiem tātad ir Adobe Firefly. Jūs varat teikt Adobe, Adobe vai kā jūs gribat. Bet, nu, tātad pameklējam Adobe Firefly un arī saites es atstāšu aprakstā zem video. Gandrīz katrā no šiem te saitiem, protams, vajadzēs jums arī ielogoties, bet nu, ne visos. Tātad, augšā podziņa pierakstīties, jo Adobe nedos ģenerēt bez pierakstīšanās, bet to var izdarīt ar Google kontiem vai tādām lietām. Un ierakstīsimies. Adobe ir ierobežojums uz attēlu izveidi, tātad tie ir 3000 attēli mēnesī. Bet kā mēs to paskatīsimies, ir arī citi servisi, tātad ja jums izbeidzas tie kredītpunkti Adobe, tad jūs varat izmēģināt arī tur GenCraft vai DeepAI attēlu ģenerēšanu. Bet nu, iesāksim ar šo te, jo viņam ir dažādas vēl iespējas, kuru pārējiem konkurentiem nav. Tātad, ko piedāvā Adobe Firefly? Teksta pārvēršana attēlā. Generative fill, tātad es varu aprakstīt, varu iezīmēt kaut kādu fonu, aprakstīt, viņš aizpildīs ar to, ko es aprakstu. Un ir ļoti forša sadaļa, kas ir teksta efekti, tāda pa lielam, tā ir burtiņu veidošana no dažādiem materiāliem, fotogrāfijām un tādām lietām. Uz doto momentu tagad ir jau arī Generative Recolor, tā ir pārkrāsošana citās krāsās, un tad var veidot ļoti foršas animācijas. Bet ņemiet vērā, ka šeit ir tikai vektora grafika pagaidām, ja tiek atbalstīta. Drīz būs arī 3D satura pārvēršana attēlā, tātad mēs iedosim 3D modeli un viņš nogenerēs mums bildīti. Un arī, jā, lūk, jūs redzat, ka projekts Stardust arī vēl joprojām nav izstrādāts. Un te vēl bija. Vēl dažādas lietas, kuras uz doto momentu viņš šeit nerādīja, bet bija arī, piemēram, teksta pārvēršana fona bildītēs. Tādās. Nu, visu šādas iespējas šeit mēs varam. Nu, un attiecīgi pirmo, ko mēs paskatīsimies, tā ir teksta pārvēršana attēlā. Es viņu attaisīšu jaunā cilnē, lai pēc tam man nevajadzētu meklēt, jo. Un, nu, lūk, parādās. Mums ir dažādi bildītes, ko viņš ir ģenerējis. Viņš visu atcerās īstenībā. Un apakšā parādās teksta tāda rindiņa prompt, un tur ir ierakstīts Describe the image you want to generate, tātad aprakstīt attēlu, ko jūs gribat ģenerēt. Mūsu gadījumā tā kā tūlīt ar jūniju jau 18. novembris tūlīt virzās klāt, tad pamēģināsim iegūt kaut kādu bildīti, kas mums būtu noderīga tieši konkrēti šiem te svētkiem. Tātad, piemēram, mēs varētu ierakstīt, lai teiksim, sveces, galda, rotājumi. Ui. Rotājumi, Latvijas karoga lentītes, svinīga atmosfēra. Mēs tur īstenībā varam rakstīt iekšā diezgan daudz ko, un tad nospiežam ģenerēt. Un Adobe Firefly saprot arī latviešu valodu, ja? Tā ka tas ir tāds liels bonus viņam. Pirmo reizi, kad viņš tagad ģenerēs, es atstāšu to pilno ilgumu, lai jūs redzētu, ka tas cik ātri vai cik ilgi tas tiek ģenerēts. Ja? Nu, lūk, nemaz tik ilgi īstenībā nebija, bet pēc tam jau būs ļoti ilgi, es arī pārtīšu. Lūk, mums interesanta svecīte tāda ar lentītēm un ar kaut kādiem bumbulīšiem.
Kaut kas mums arī tautiskāks, te ir tāds ar tādām keramiskām vāzēm. Jā, ja mēs gribam kaut ko pamainīt, mēs to droši varam arī izdarīt. Nu, piemēram, svinīga atmosfēra, kaut kādus ziedus vēl pieliksim klāt. Jā, tātad sarkanas un baltas rozes. Jā, un atkal mēs spiežam uz ģenerēt, tad tas apraksts varētu būt ļoti, ļoti, ļoti detalizēts. Skatoties pēc mūsu nepieciešamības. Nu jā, kaut kā pārāk Ziemassvētkīgi. Iepriekšējais bija labāks. Tātad nodzēsīsim karoga lentītes, sveces, galds, Latvijas karoga lentītes, sarkans un balts rozes atstāsim šādi šoreiz. Nu jau mazliet labāk, bet īstenībā tas pirmais bija pats labākais. Tad, domāju, nevajadzēja aizēst nost. Viņam ar tām rozēm varbūt tagad ir uznācis. Tātad nodzēsīsim, varbūt atstāsim vienkārši rozes. Mēs varam precizēt, cik sveces. Un teiksim, ierakstīt beigās svinības. Protams, daudz labāks rezultāts mēs iegūtu arī, ja mēs mēģinātu to rakstīt angļu valodā. Nu, re, varbūt arī šādu kaut ko, jā. Tātad, ja mums ir iepatikusies kaut kāda bildīte, tad mēs uzbraucam virsū viņai ar peli, un tad augšējā stūrītī mums ir tāds kā tā bultiņa, tāda jātātad more options, un tātad šeit ir arī lejupielāde. Ja mēs varam nospiest download, un viņš mums brīdina, ka mums ir obligāti jādod atsauce gan uz Firefly, tad, kad tas ir ģenerēts tieši ar šo te rīku, jā, gan arī to, kad godīgums diktē, ka cilvēkiem būtu jāzina, ka šis attēls ir ģenerēts ar mākslīgo intelektu. Ja? Un obligāti uz bildītes noteikti būs arī šī ūdens zīme kaut kurā vietā. Ja? Kādreiz viņa bija ļoti izteikta, tagad viņa ir diezgan maziņa, bet tomēr viņa vēl ir. Nu, lūk, apakšā kreisajā stūrī mēs redzam, mums ir Adobe Firefly ūdens zīme. Īstenībā dizainā viņu ļoti bieži neredz, bet pat ja jūs viņu noslēpjat, tad jums obligāti būtu kaut kurā vietā jānorāda, ka dizains ir bildīte ir ģenerēta caur mākslīgā intelektu, konkrēti caur Adobe Firefly. Šeit lūk ir kaut kāds betas, starp citu vēl jauns, kurus arī vēl neesmu izmēģinājis, bet tomēr. Ko mēs redzam labajā pusē? Labajā pusē mums ir visi dažādi iestatījumi, piemēram, mums ir aspect ratio, jā, tātad, kas ir kāda veida bildīte mums būs, kādas būs proporcijas. Nu, teiksim, pati augšējā, tā tas ir landscape, 4 pret 3. Tā ir tāda veida bilde, kuru jūs generētu, ja jūs gribētu, piemēram, izveidot savai darba galda virsmai fonu. Tā saucamais desktop wallpapers. Tas ir apmēram šāds formāts. Šāds formāts ir arī prezentācijām, teiksim, foniem, ja jums vajadzētu ģenerēt. Jā, tātad tas ir tāds horizontāls izstiepts pa lielam attēls, ja? Un tad otrs ir portreti, ja? Tas ir tieši otrā, tas ir 3 pret 4, viņš ir vertikāls, un jūs viņu varat iedomāties faktiski kā Word dokumentu, ja? Viņš ir tāds garš un izstiepts uz augšu. Pēc noklusējuma mums ir attiecība 1 pret 1, kas ir kvadrāts, un tad vēl ir variants widescreen, ja? Kas ir arī faktiski pa lielam tātad horizontāls un izstiepts, ja? Viņš nu, ne ar ko stipri neatšķiras no tā 4 pret 3, jā. Ja. Īstenībā, ja jūs paskatītos, jā, ja, viņi tad, nu, tiešām stipri neatšķiras, bet arī domās tātad prezentācijām, desktop wallpaperiem, nu, tādā ziņā. Es aizstāšu pagaidām square, lai viņš man tur nemaisa. Tad mums tālāk ir sadaļa content type, jā, ja, un mēs varam izvēlēties pēc noklusējuma, mēs generējam fotogrāfijas, bet tikpat labi mēs varam iekliškināt arī art, kas ir māksla, jā. Ja. It kā pagaidām nekas nemainās, bet apakšā šeit te parādījās tātad, ka mums ir mākslas, tagad jāģenerē māksla. Un ja mēs nospiedīsim uz generate, tad jūs redzat, ka tagad mums ir zīmējums. Jā, vai nu kaut kāds tur gleznojums, vai nu zīmējums, nu vienalga. Es pagaidām atgriezīšu atpakaļ uz fotogrāfiju. Jā, es domāju, jūs sapratāt, kāda ir atšķirība, vai nu tā ir fotogrāfija, vai nu tas ir kaut kāds zīmējums, gleznojums un tā tālāk. Es atgriezīšu atpakaļ uz fotogrāfiju, jā, un sveicis varbūt tu plānā. Nu, lūk.
Tad mums vēl ir, teiksim, tā, cik viņš ir intensīvs vizuāli, jā, un kāds viņam tur ir stiliņš, cik viņš ir stipri izteikts, jā. Un tad ir parādījusies jauna sadaļa arī Adobe Firefly, jā, tāda, kas saucās Match. Tiem vārdiem sakot, mēs varam paņemt kaut kādas bildītes, savu bildīti ielikt iekšā un pateikt, tā, uztais man kaut ko līdzīgu šim. Piemēram, mēs paņemsim kaut kādu bildīti, ko es pirms tam ieguvu internetā. Tā bildīte ir aizsargājama ar autortiesībām, tāpēc es viņu izmantot nedrīkstu īstenībā savos dizainos, bet man viņa patīk. Tā, tur ir rozīs, ir kaut kāda svecīte. Nu, un pamēģināsim nogenerēt. Mēs redzam, ka tagad apakšā pie mana teksta parādījās kreisajā pusē stila referents, tātad tā ir bilde, ko viņš ņems par pamatu, un tad uzģenerēs, mēģinās uzģenerēt to visu pārējo virsū. Nu, re. Tātad viņš ir paņēmis to izvietojumu par pamatu, jā. Tātad rozītes tur rozītes tieši blakus svecītēm, un tas, kā apakšā ir tāds kā tādi dēļi, jā, tas, kas dod tādu, un fons ir tāds drungani bēšīgs, jā, tātad viņš ir paņēmis to pamatu ideju no turienes, un vēl sirsnīs parādās kaut kāds, jo te originālā bildē man ir sirsnīs. Bet, nu, kā ideja, teiksim, kā mēs to varētu darīt, tātad mēs varam paņemt fotogrāfiju, kas mums patīk, bet kura, piemēram, ir licencējama, jā, tātad viņa ir maksas fotogrāfija, bet mums ļoti, ļoti patīk tas stils, mums ļoti, ļoti patīk tā ideja. Un tad mēs šo fotogrāfiju, tā teikt, iebarojam mākslīgajam intelektam kā paraugu un pasakam, uzģenerē mums pa virsu savu. Līdz ar to šī bildīte jau nepiederēs nevienam, jo to ir ģenerējis mākslīgais intelekts. Ja? Nu, tehniski viņa pieder Adobe Firefly, bet mēs viņu varam izmantot. Ja? Kas mums vēl ir labajā pusē šeit, tātad mums vēl ir efekti. Ja? Efektu ir diezgan daudz, var pamēģināt paklaškināt caur viņiem, bet šeit viņš rāda pašus populārākos. Nu, piemēram, ļoti forši man arī patīk efekts ir bokeh. Tātad tas ir tāds efekts ar tādiem kā spīgulīšiem, ja? Tādiem noteikti ļoti forši būs uz Ziemassvētkiem vai uz tādiem kaut kādiem svētkiem. Ja? Ņemies ar citu vērā vēl arī to, ka katru reizi, kad jūs pārģenerējat bildīti, nu, tad, kad katru reizi, kad jūs ieliekat jaunu spēcefektu, viņš pārģenerē bildīti. Ja? Tā ka tas ir jāņem vērā, ka pie vecās bildītes jūs iespējams vairs atpakaļ netiksiet. Tālāk mums, kas mums vēl ir labajā pusē, tātad color and tone, tātad krāsa un notons. Un pēc noklusējuma ir none, tātad pilnīgi nekāda tur izmaiņa nav ar krāsām. Bet tad mums ir tādas lietas kā cool tone, jā, tātad tie ir vēsie toņi, golden, kad puse tāda zeltīta nokrāsa. Mums ir monochromatic, tātad divu krāsu schēmas, muted color, kad krāsas ir tādas kā pieklusinātas, pastel color, pastel krāsas, jā, nu noteikti noderēs kaut kādiem tādiem mīļiem, ja tādiem svētkiem, piemēram, māmiņu dienā, jā, bet nu, 18. novembrim diez vai. Tad ir toned, jā, tonē, tonīši ir dažādi pastiprināti vibrant colors, kad ir ļoti spilgti izteiktas visas krāsas, un warm tone, kas ir siltās krāsas, jā. Nu, un augšā vēl bija black and white, es domāju, tas ir skaidrs, kas tas ir. Un mēs varam pielikt, piemēram, warm tone, tāda siltie toni. Tad mums nākamā sadaļa ir lighting, tātad kāds ir apgaismojums. Un apgaismojums mums varētu būt tāda, ka, piemēram, ir backlighting, tātad tas ir apgaismojums no aizmugures. Dramatic light, dramatisks apgaismojums, jā, golden hour, man ļoti patīk spēcefekts golden hour, jo tas ir saulriets. Tātad tiek izveidots tāds apgaismojums, it kā jūs atrastos, nu, vai tie priekšmeti atrastos saulrietā ar tādu maigu zeltītu apspīdējumu. Harsh light, spilgti izteikti, tāda gaisma, kas nav pati komplementējošākā, jā. Exposure un lightning. Tur jau varat tālāk paspēlēties un paskatīties, ko jums tas dos. Viena no interesantām lietām, piemēram, ir studio light, jā, kas imitē apgaismojumu fotostudijā. Varbūt to mēs varam arī ielikt pagaidām. Un tad ir composition sadaļa, jā, un composition nozīmē to, kādā veidā jūsu elementi tiek izvietoti jūsu fotografijā un no kura rakursa tiek it kā uzņemta tā fotografija. Jā, tas nekas, ka viņi ir ģenerēti mākslīgi. Tātad ir close-up. Tātad tas ir pietuvinājums. Šo es vēl neesmu izmēģinājis, nevarēšu jums pateikt precīzi. Jā, landscape fotografija, tas ir tā, kā mēs dabu skatus kaut kādus mēģinātu uztaisīt. Tad ir makro. Makro režīms, tāpat kā arī telefonos, tad ir kamerās ar makro režīms ļoti daudziem, kad mēs maksimāli pietuvinam. Ja?
Tad ir caur logu mēģināts nobildēt, jā, un viss šādas, jā, tad, piemēram, šeit apakšā ir shot from above, tātad kadrs no augšas, shot from below, kadrs no apakšas, nu, pamēģināsim. Wide angle, tas ir plata leņķa, jā, fotogrāfijas šāviņš, ja tā var izteikties. Nu, es šeit varbūt paņemšu close up, tīri, lai paskatītos, kā izskatās, jā. Un tad te vēl ir foto settings, jā, bet, nu, tās, ja mēs nezinām, mēs nelienam iekšā, tas ir attiecināms tieši uz fotogrāfijas pašu. Tātad, kādas tur lēcas, kādas tur shutter speed, kāds ir bildēšanas ātrums un tādas lietas. Ja mēs šito nezinām, mēs tur nelienam. Un advanced settings, jā, kas atkal ir, kas mums būtu jāizņem ārā no bildes, mēs šeit varam ierakstīt, ko mēs gribam izņemt ārā no bildes, jā. Bet atkal, ja mēs nezinām, mēs nelienam. Šeit arī es noņemšu to bokeh efektu, jā, jo viņš gluži varbūt nesaskan ar 18. novembri. Un man te paliek tagad tā, ka man ir fotogrāfija, siltos toņos, studijas apgaismojums un close-up, kas ir pietuvinājums. Un plus man ir viena fotogrāfija, kas ir kā paraugs, kuru es arī laikam noņemšu nost, lai nemaisās. Nu, pamēģinam, kas sanāks. Un tagad jau tagad tas ir tāds siltākos toņos, te jau ir vaskas vecītes, var redzēt, jā. Vienīgais, ka tās rozes tagad arī dažos kadros, es nenoteicu, kādas krāsas rozes, līdz ar to te palika tādas viņas dzeltenīgas sarkanas, jo viņas mēģina pielāgoties tiem siltajiem toņiem. Bet, ja kurā gadījumā, lūk, kaut šo te pirmo mēs varētu svecīti paņemt, jā, noklišķināt augšā labajā stūrī uz buldziņas, jā, un leja pielādē. Tā ir tīsumā, tā ir mākslīgā intelekta attēlu ģenerēšana, kur mēs viņu vēl varam izmantot un kur mēs pēc tam tīt arī izmēģināsim, jā, ne tikai tātad specifiskas bildītes kaut kādiem svētkiem, kurus principā jūs nedabūsiet par velti, jā. Bet arī, kā jau teicu, cilvēki, visu veidu cilvēki, jo mākslīgā intelekta ģenerētie cilvēki nav īsti, un uz viņiem neattiecas nekādas datu privātuma politikas, datu aizsardzības politikas, uz viņiem neattiecas, ja viņi neeksistē, jā. Nu, ja mēs atgriežamies atpakaļ pie Adobe Firefly, tad noteikti un droši es jums ieteiktu vēl paskatīties arī Generative Fill, jā. Tātad tas ir, kad mēs daļu no fona noņemam, vai daļu no kaut kādas vietas mēs noņemam un uzģenerējam savu. Nu, piemēram, mēs paņemsim kaut kādu bildīti, augšu pielādēsim viņu, nu, es paņemšu attiecīgi savu attēlu, savu fotogrāfiju, lai neviens nevarētu piekasīties par to, ka svešs cilvēks apstrādā pareiz. Un tad mums parādās tāds kā aplītes, un ar to aplīti mēs varam iezīmēt to, ko mēs gribam pēc tam nomainīt. Nu, manā gadījumā es paņemšu un iezīmēšu visu fonu, un mēģināšu nomainīt fonu. Tātad, nu, kāds brīdis tu paies. Un, protams, normālajā situācijā es to darītu mazliet citīgāk, nevis tā uz aci. Bet tagad tas, ko es izdzēšu, tas tiks pēc tam no pārstrādātās bildītes arī izdzēsts. Un tā vietā es uzģenerēšu kaut ko savu. Aprakstot to atkal ar vārdiem, kā tas tikko bija, kā es jums rādīju piemērā ar Adobe Firefly, tātad tekstu image, jeb teksts uz attēlu. No grāmatas es atstāšu. Bet visu pārējo mēs tātad padzēšam nost. Un tātad zem tās bildītes mums atkal ir tāds pats teksta kvadrātiņš, ne, bet teksta tāda vietiņa, kur mēs varam ierakstīt, ko mēs gribam nomainīt. Nu, piemēram, es gribu nomainīt, lai man fonā būtu pludmale. Tropical, jā, es atkal rakstu angliski, tātad, nu, piemēram, fonā tropiska pludmale. Ar lietus sargiem, vai kā viņi tur saucās īsti pareizi, lietus sargiem un palmām. Pamēģinam nospēstu ģenerēt. Nu, varbūt tās nav tas labākais piemērs, viņš man te dot veselus trīs variantus aizmugurē, jā. Ne, man nepatīk, es nospēdīšu kancel. Labi, varbūt fonā. Diskotēka un gaismas, cilvēki dejo, nu kaut ko tādu. Tur var īstenībā ielikt visu kaut ko, jā, un var pa vairākiem solīšiem mainīt, bet nu. Hmm.
Kaut kā man šis efekts nepatīk. Labi, pamēģināsim angliski. Nere. Un es jau uzrāvos uz to, ka man ir iztērēts viss, nu, visi kredītpunkti, kas man bija jādalbī, man ir iztērēti. Lai turpinātu, nu, šo te efektu jūs redzējāt, jā, pēc tam tur jāpiespiež tikai augšā ar download, un tad jūs dabūtu to bildi. Un, lai parādītu to beidzamo tekstu, tad kā veidot tekstus, tekstu burtiņus jūs visādus, jā, es tad uz doto momentu iziešu no savu šī kontu un iešu ar citu kontu, kurā es vēl nekad neesmu bijis ar Adobe, lai man būtu atkal no nulas visi kredītpunkti. Nu, man nācās atvērt jaunu inkognito logu, jo viņš man neļāvīja tiekšā ar tiem pašiem credentials, bet nu labi. Tātad, lūk, ir pēdējā sadaļa, ko es gribēju parādīt tieši no Adobe Firefly, tie ir teksta efekti. Un ko mēs varam darīt? Tātad, pa lielam mēs varam veidot burtus, vienalga kādus, jā, vienalga kaut kādus tur tekstiņus, no dažādām tekstūrām, no dažādām fotogrāfijām, no dažādiem elementiem. Lūk, šeit jūs varat redzēt piemērus, ko Adobe piedāvā kā arī, nu, teiksim, iedvesmai paskatīties. Tur gan dažādi baloni, gan, piemēram, vadi, kaut kādas tur spalvas eksotiskas. Pats spilveni vai arī kas tas būtu, jā, tātad, un kaut kādas dekorācijas, piparkūks, ļoti skaistas, ap citu ir ar ziediem veidot, jā. Baloni un, piemēram, dzija un tādā garā, nu, ļoti daudz, kas teikt, jā. Kā mēs viņu veidām, tātad apakšā mums atkal parādās tas prompt, tā saucamais, jā, kur mēs ierakstām teksta lodziņu. Šoreiz viņi ir divi, kreisajā pusē mēs ierakstām to tekstu, ko mēs gribētu redzēt, nu, piemēram, mans mīļākais piemērs ir vārdu kaķis. Un tad labajā pusē teksta lodziņā mēs ierakstām, no kā mēs viņu gribētu ģenerēt, teiksim. Cats, nu, es rakstīšu šoreiz angliski, bet varu mēģināt, protams, rakstīt arī, nu, labi, latviski. Kaķis, zivs, zil, gan uz prāsas, teiksim, jā, un ģenerēt. Jā, es te nekur pagaidām kaķi neredzu, zivis redzu, kaķis nepārāk, jā, nu varbūt man vajadzētu tos novākt. Tātad, kas mums šeit ir? Mums tas ir viens variants, jā, lūdzu, ņemiet vērā, ka Adobe nedraudzējas ar latviešu valodu sevišķi, šit kā rāda man daļa latviski un pieņem man uz tos promptus arī latviešu valodā, ak, dievs, kas ar kaķiem noticis, bet tīri teksta ziņā viņš ir latviešu valodu. Pa lielam nedarbojas. Šeit labajā pusītē tāt ir font. Jā, mēs varam paskatīties visus fontus. Varbūt mēs varētu atrast tādu, kas attēlo latviešu valodas burtus, bet man liekas, man vēl nebija izdevies. Piemēram, Cooper. Nu, nebūs, jā. Tur tālāk sāks vispār ķīniešu kaut kādu simbolu un japāņu hieroglifu, jā. Tātad apakšā mums te ir vairāk variantu, no kuriem mēs varam izvēlēties. Es varbūt noņemšu tās zivis. Ko to zivis tipi pa daudz, vienkārši atstāšu kaķus zilganās krāsās. Nu, kaut kā tā. Tad mums te labajā pusītē ir sample prompts, tātad tas ir visi visādi paraugi. Īstenībā ļoti skaisti paraugi, piemēram, ir ar tropiskām puķītēm un augiem ļoti skaisti paraugi, ar baloniņiem, ar maizītēm, nu, viss kaut kas, jā. Pie match shape, tātad mums ir doma tāda, cik tuvu vai cik tālu no burta būs mūsu figūras. Uz doto momentu viņam pēc noklusēm ir ieslēgts medium, mēs varam pamēģināt ieslēgt plus, un lai būtu labāk tas redzams, varbūt es ieslēgšu citu, teiksim, rudzu puķis, rudzi, salmi. Varbūt pamēģināsim šādu, tad būs labāk redzams, ir tīpaši ar smalkiem elementiem, cik tuvu vai tālu nu, viņi ir no paša burta. Nu, lūk, es ieslēdzu tagad lūs, tagad to beidzamo, jā, ka ir ļoti tālu.
Un mēs redzam, ka tie salmi tagad ir principā izmētāti prom no burtiem. Nē, pamēģināsim angliski to pašu uzģenerēt. Nu, jau daudz labāk, jā. Tā, tomēr šis te servis, viņš labāk saprot, kad viņ, ar viņu runā angļu valodā. Jā, bet lūk, jūs redzat, ka ja mēs ieslēdzam to lūsu, jā, tad tie elementi ir tā stipri vaļīgi izmaitāti ar burtiem. Ja mēs ieslēdzam medium, tad viņi, nu, tur ir tuvāk. Kas mums vēl ir šeit? Tātad fontas ir šrifts, jā, tad mums ir krāsa, kāda mums būtu fona krāsa, mēs varam izvēlēties. Nu, pa lielam īsumā tas ir arī viss, bet es jums ļoti, ļoti ieteiktu izmēģināt vairākus variantus šeit. Nu, piemēram, mūs varētu interesēt kaut kāda, tur teiksim, konkrēts uzraksts uz to pašu 18. novembri, kas ir veidots Latvijas karoga krāsās vai, piemēram, nu, teiksim, kaut kas līdzīgs, svinīgs. Un es jums noteikti ieteiktu paskatīties šeit, kur ir sample prompts, jā, tātad, kur ir paraugi, tādi jau nogenerēti, jā. Nu, daži no viņiem tiešām fantastiski skaisti, jūs viņus droši varat izmantot. Nu, piemēram, šis, jā, tātad ar skaistām puķītēm. Vai turklāt mēs jau varam arī mainīt, kā viņš izskatās tajā burtā. Mums apakšā ir tie dažādas opcijas. Nu, vai arī, piemēram, pofos, jā, tātad visādi varianti, jā. Droši apskatiet viņus, jā, un īstenībā, tad, kad jūs iekvašķināt kaut kādu no šiem variantiem, nu, piemēram, te bija kaut kur piparkūkas, gingerbread, jā, tad jūs droši varat arī apakšā šeit papildināt to tekstu ar kaut ko savu, piemēram, cranberries. Es gribu tātad, lai man būtu piparkūks, bet es gribu, lai man būtu arī iekšā tur dzērvens. Vai brūklens, es viņus vienmēr jaucu, bet jebkurā gadījumā jūs redzat, ka viņš it kā pamatā atstāja to pašu, bet attiecīgi pārveidojam, pieliekot to, ko es viņu paprasīju pielikt klāt. Tas nozīmē, ka jūs šos te visus pamata paraudziņus, jā, samples paraudziņus, varat izmantot arī saviem nolūkiem, piemēram, kaut ko papildinot klāt tā, kā jums vajag. Piemēram, jums patīk tās puķis, kas bija pirmajā piemērā, bet jūs gribētu viņas citādākā krāsā. To tad arī ierakstam, paņemam to piemēru, gatavo un apakšā ierakstam, kādas krāsas jums būtu nepieciešams. Nu, bet ko tad attiecīgi darīt? Nu, tam vēl ir daudz. Ko tad attiecīgi darīt, ja jums beidzas kredītpunktā Adobe Firefly? Nu, viens variants ir tāds, kā es to tikko darīju, tātad ieiet iekšā ar pavisam citu e-pastiņu un izmantot tos kredītpunktus no jauna. Nu, es viņus tagad ļoti ātri izlietoju, tāpēc, ka es jums rādīju, un pirms tam vēl arī trenējos un rādīju citiem cilvēkiem, kā to darīt. Bet, nu, principā, ja jūs viņu lietojat tikai tā plakātiņam šur tur rīt nekur, tad jums to kredītpunktu uz mēnesi pietiks. Bet, ja nu tomēr ir izgājis, tad vēl ir trīs mākslīgā intelekta bildīšu veidošanas servisi. Tātad tas ir GenCraft, DeepAI un FreePic, man liekas, tā viņš kaut kā saucās. Un arī viņos mēs varam mēģināt ģenerēt, jā. Daļa no viņiem pieprasīs ielogoties, piemēram, kā GenCraft arī uzreiz paprasa ielogoties iekšā. Un nu labi, gan jau es tikšu pati galā. Nē, paldies, maksas versija man nevajag. Un doma ir tāda pati, jā, tātad kreisajā pusē, tātad aprakstiet savu, to, ko jūs gribat izveidot, detalizēti. Nu, pamēģināsim no sākuma ar latviešu, varbūt sapratīsim. Veces, tūklāns, vienīgi, sarkanas un baltas rozes, Latvijas karoga, krāsu, lentiņas. Un arī šeit mēs redzam Add your photo ir, tātad mēs varam miksēt arī ar tev, pielikt savu fotogrāfiju, jā, un tad paskatīties, kas notiks. Nu, pamēģināsim no sākuma nospiest ģenerēt. Jā, latviešu valodu šis servis nesaprot. Labi, mēģināsim vēlreiz.
Mēģināsim attiecīgi angļu valodā. Jā, tātad mēs saprotam tikai angliski. Nu, labi. Viņš nogenerē tikai divus variantus atšķirībā, jā, no Adobe Firefly. Un šajā vienā variantā iekšā tātad arī rozēdek, jā, lai cik tas būtu interesanti. Nu, tas pirmais variants principā ir ņemams, jā. Tad mēs viņu varam leju pielādēt, šeit ir zem attēla ar podziņa download, jā. Un viņš piedāvā tātad uzreiz download HD, tātad high definition, jeb diezgan augstā kvalitātē. Nu, tas ir labi. Nu, lūk, šāda veida mums sanāca bildīte. Mazliet redz, ka viņa ir mākslīga, bet nu nepārāk. Kas mums vēl? Mums ir kreisajā pusītē, mums ir advanced settings, jeb tātad papildus iestatījumi, jā. Mēs varam izvēlēties tā saucamo modeli. Tas pa lielam ir tas pats, kas mums bija tikko Firefly. Tad pēc noklusējuma tā ir fotogrāfija, tad blakus ir 2D māksla, tad ir baloniņa un tad ir kaut kāda mistika, kas ir aizslēgta tik un tā. Bet šie te trīs beidzamie, viņi ir ar atslēdziņu, viņi ir slēgti, viņus nevar nekā redigēt. Jā. Tad, un mēs, ko mēs vēl varam mainīt, jā, mēs varam mainīt exclude from result, tad mēs varam izvēlēties kaut ko, ko nerādīt iekšā bildē. Nu, un aspect ratio, tātad kāds viņš būs, kāda bilde būs, horizontāli, vertikāli un tā. Nu, manuprāt, stipri, stipri nabadzīgākas iespējas, bet, nu, piemēram, pieņemsim. Tad nākamais ir tātad DeepAI, mākslīgā intelekta ģenerētās bildītes. Es visas saites pielikšu aprakstā zem video, tā ka varēsiet nemeklēt un uzreiz izmantot gatavu. Nu, un DeepAI atšķiras ar to, ka mēs varam nevis tur kaut ko logoties iekšā, mums ir jāpieprasa, jā, bet mēs varam pa taisno šeit rakstīt Enter prompt un rakstīt to, ko mēs gribētu redzēt. Un vienīgais, kas skatos uzreiz, ir parādījušas veselu kolekciju reklāmām. Nu, acīm redzot, tā viņi dzīvo. Un šeit mēs nedabūsim augstas izšķirtspējas bildes, jā, kamēr par to nesamaksāsim. Nu, tā, ievadīsim to pašu. Candles. Red white roses. Latvian flowers. Nu, kaut ko tādu. Mēs paņemam standarta modelīti. Un nospiežam uz podziņas generate. Nu, mēs tur varētu vēl izvēlēties arī stilu. Jā, varbūt es slikti aprakstīju. Pamēģināsim sīkāk aprakstīt. Pamēģināsim aprakstīt sīkāk mazlietiņās. Jā. Labi, šo modeli acīm redzot skatīties nav vērts. Viņš vispār nesaprot, ko viņš dara. Bet, nu, tīri intereses pēc, ja jūs interesās irreālisms, noteikti paskatieties. Un tad beidzamies ar VPIC. Jā, nevis FreePIC, bet VPIC. Arī varam pamēģināt. Viņš arī piedāvā ielogošanos, bet pamēģināsim tātad šeit to pašu ierakstīt. Snībā varēja nokopēt. Jā, viņš tātad viņā ir jāielogojas iekšā. Nu, bet labi. Ielogosimies. Viņš pieprasa tātad, kāpēc jūs gribat izmantot. Nu, neviens no šiem variantiem mums īsti neiet cauri. Nu, piemēram, personīgā lietošanai. Tātad,
Tāpat kā Adobe Firefly, arī šis te servis darbojas ar kredītpunktu palīdzību, nu vismaz kamēr viņš ir bezmaksas, jā. Un viņš jau stipri līdzīgs pēc būtības, bet vismaz kaut ko sakarīgu šeit ir nogenerējis, jā. Piemēram, nu, kaut kāds tur rozīts un svecīts, jā, mēs varam bezmaksas viņu leju pielādēt. Nu, lūk. Kreisajā pusītē mēs viņam varam, labi, varam paskatīties, kā izskatīsies salīdzinājumā ar pārējiem. Nu, joprojām Adobe Firefly tomēr ir mans favorīts no visiem šiem, jā, bet nu, bet jau kaut kas sakarīgāks. Un tad kreisajā pusē tātad, kā vienmēr, mums ir visi sādi iestatījumi, jā, nu, Adobe tie bija labajā pusē, bet iestatījumi vienmēr mums ir papildus. Tātad, piemēram, tātad kāda veida bildīte būs, kāds izmērs, jā, kvadrātveida, vertikāla vai horizontāla. Tad ir stils, jā, uz doto momentu mums nav nekāda stila, bet mēs varam uzlikt foto, jā, ka tā ir fotogrāfija. Un te ir vēl visādi tā digitālās mākslas, 3D, jā, painting, kas ir gleznojums, jeb kaut kāda glezna. Komiksi, kas ir, svītu, varētu būt diezgan interesanti, vintage, vecīgs neiet tādi retro, jā, cartoon, kas ir. Ah, un te vēl ir refleks anime, kas varētu būt interesanti diezgan plašai auditorijai. Color, jā, tātad mēs varam paskatīties krāsas, un tad mums ir tur melnbalts, pasteļ krāsas, viss visādas var pamēģināt, paeksperimentēt, ja ir vēlēšanās. Lighting, tātad atkal mums ir apgaismojums, piemēram, spējumšu studijas apgaismojuma, jā, ne, silto, warm. Un arī tātad ir framing, tātad kāds būs rāmītis. Ā, ne, meloju, tas ir tāda kāda kadra, kāds būs kadrs pats pa sevi, makro režīms, pietuvinājums, portret, kad tas ir fotoportrets, jā, panorāmiskais, jā, jeb, close up, nu, šoreiz nevienu neizvēlēšos, jā. Nu, pamēģināsim nogenerēt ar to, ka tā ir fotogrāfija un ar to, ka tur ir siltas krāsas. Nē, apgaismojums sauc. Mašķirībā no Adobe Firefly, kas man šķiet ļoti labi, ka šeit viņš tātad uz apakšu rāda tos iepriekšējos generētos. Ja nu pēkšņi es izdomāju, ka tie apakšējie generētie man tomēr patika, tad Adobe es viņus atpakaļ vairs dabūt nevaru, jo pat generējot vienu un to pašu tekstu, viņus dažreiz uzģenerē dažādas lietas. Bet šeit, lūk, es viņus varu redzēt un dabūt atpakaļ. Nu, kas tie par divām dīvainībām, es nezinu, bet pēdējie divi attēli īstenībā labajā pusē ir diezgan ņemami, un es viņus pat leju pielādēšu, jā. Jā, un tātad, lūk, te kaut kāds, man liekas, pat labākais ir šis te ar skaistām tādām svecītēm un rozītēm tūplānā. Nu, diezgan svinīgs, manuprāt. Nu, lūk, tas tā īsumā ir viss par mākslīgu attēlu ģenerēšanu. Mākslīgā intelekta attēlu ģenerēšanu un noteikti neaizmirstiet, kad savos darbos jums pēc tam ir jānorāda, vai tie būtu plakāti, vai tie būtu, tās būtu apsveikuma kartiņas vai vēl kaut kas, tad jums ir jānorāda, ka šīs tā attēls ir ģenerēts ar mākslīgā intelekta palīdzību. Droši eksperimentējiet, jā, un es ļoti iesaku jums pamēģināt ģenerēt attēls, kad jums ir nepieciešams kaut kāds, piemēram, attēls ar cilvēkiem, uz ilgu laiku, teiksim, kur jūs gribat viņu lietot, jā, jo skolēni tad, kad skolu pamet, tad teorētiski mums ir kā tas ir ļoti apstrīdams jautājums, vai mums ir spēkā joprojām tā piekrišana par fotogrāfijām tajā momentā, kad skolēni skolu pamet, jā. Un tātad, ja jūs vēlaties kaut kādu uz ilgu laiku paliekošu fotogrāfiju, kur neviens jums pēc tam nepiekasīsies klāt ne par kādu datu aizsardzību, ne par privātumu politiku, tad jūs varat mēģināt uzģenerēt viņu ar mākslīgo intelektu arī, kā variants, ja? Plus jūs varat pārveidot tās bildes, kā jūs gribat, jūs varat pieslīpēt visas detaļas, jūs varat uzģenerēt bildi no tiem elementiem, kurus tieši jūs gribat redzēt, un tas nozīmē, ka jums, piemēram, ja jūs gribētu uztaisīt lūk šādu bildīt ar rozēm un ar svecītēm, jums nav jāskrien uz veikalu, jāpērk svecītes, jāpērk rozītes, ja? Ja jūs gribat tieši tādu bildi. Jūs varat visu līdz beidzamai detaļai precīzi uzrakstīt tajā teksta lūdziņā, un mākslīgais intelekts darīs visu labāko, lai uzģenerētu. Vienīgais, ko mēs skatījāmies par šodien, tātad pats tāds attapīgākais no viņiem, tātad tas tomēr joprojām paliek Adobe Firefly, un tad otrajā vietā
Tātad otrajā pozīcijā stipri turas vēpika. Bet jūs droši noteikti atradīsiet, ja pameklēsiet arī citus servisus, kas piedāvā līdzīgus pakalpojumus. Nu, veiksmīgi!